Varbūt pat rūpīgāk par pieredzējušiem balsotājiem deputātu kandidāts izvērtē un savu izvēli izdara jaunieši, kuriem iespēja piedalīties vēlēšanās ir pirmo reizi. Vai 18 gadu vecumā pilsoņu pienākums ir aktuāls un kā izlemt, kuru sarakstu atbalstīt pirmo reizi balsojot, turpina Aneta Pērtula. Tikai vakar Katrīna Stepiņa saņēma 11. Klases liecību, bet jau 2,5 mēnešus viņai ir 18 gadi, tātad tiesības vēlēt. Šodien viņa tās izmantos pirmo reizi vēlot Jūrmalas domi un atzīst, ka sajūta tiešām ir īpaša. Tas uzreiz liek justies mazliet svarīgāk un kaut kāda tiešām loma valsts kaut kādā. Es domāju, lielākā daļa to vismaz pirmo reizi vēlot izvērtē, par ko viņi balso un kāpēc. Un tomēr Katrīna uzskata, vecumu, no kura var piedalīties vēlēšanās, vajadzētu paaugstināt. Un pirmo reizi aizpildīt vēlēšanu biļeteni jau pēc skolas beigšanas, jo priekšstats par politikas procesiem skolas laikā vēl neesot gana dziļš. Tā kā viņas draugi pārsvarā balso Rīgā, daudz konsultēties nav sanācis un izvēle jāizdara pašai. Es noskatījos tās debates, kas bija tieši Jūrmalas. Bija dotas tikai 30 sekundes, un daudz cilvēku vienkārši nevarēja iekļauties tajās 30 sekundēs un runāja ne par tēmu. Un, nu, principā, jā, tie, kas runāja par tēmu, šķiet vairāk sagatavojušies un zina, par ko viņi tiešām runā. Lielākā daļa pilngadīgo Katrīnas vienaudžu vēlēšanās piedalīsies, bet daži lēmuma, kurš saraksts ir īstais pieņemšana, gluži kā mājas darbus atstājuši uz pēdējo brīdi. Kandidātu uzticību neraisa, un Rīgā šobrīd vienīgais variants esot balsot pēc izslēgšanas metodes. Man šķiet, ka lielākoties visi ir tā, ka jāizvēlas labākais no sliktākajiem. Vai tu tici, ka viņi kaut ko mainīs? Jā, es tikai nezinu, kurā virzienā. Tas, ka pēdējā Jūrmalas domas sasaukuma laikā mēra krēslā sēdušies četri pilsētas vadītāji, šķiet nav palicis bez sekām, jo sarunas beigās Katrīna vēl piebilst, gan jau arī jaunais mērs ilgi nenoturēsies. Aneta Bērtula, Lingus Graudiņš, Latvijas televīzija.